vien redzot viņu paradoksālos darbus, sajūsmā noelšas. Citi skatās un ilgi, ilgi smējās. Bet vēl kāds paiet garām, nicīgi noskurinādamies. Lai nu kā tur būtu, bet Juris Dimiters ir latviešu mākslas leģenda. Apskatot pēc ilgāka laika lielāko Jura Dimitera darbu izstādi Laimīgās mākslas muzejā, kļūst skaidrs, ka māksliniekam ir viedoklis, visbiežāk griezīgi ironisks, gandrīz par visu, un viņš apbrīnojami trāpīgi prot atrast īstos tēlus, lai ieliktu savu ideju un viedokli plakāta formā. Juris Dimiters ir ārkārtīgi iezīmīgs ar to, ka viņš visos laikos ir ļoti nestandart domājošs, viņš ir varētu teikt, disidents visos laikos, un tas ir tas, kas māksliniekam ir nepieciešams. Kā līdzsvarojo Dimitera ironiju, līdzās atklāta otra izstāde – Latvijas skaistuma un sievišķības ikona aktrise Regīna Razuma fotogrāfijās. Taču teātris, skaistums un erotika ir arī Jura Dimitera darbu tēmas, ne tikai tāpēc, ka scenogrāfs pēc izglītības viņš veidojas skatuves noformējumu daudzām slavenām izrādēm, tostap Šerloks Holmes un Parīzes Dilmātas katedrāle, bet arī ar savām erotiskajām klusajām dabām. Priekšmets, kas faktiski ir, nav priekšmets, priekšmets, kas ir filozofija, un priekšmets, kuru vajag saprast, izjaut no savas samaitātības pakāpes. Gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Jura Dimitera darbi ir daudz pasaules muzeja kolekcijās, un viņš atzīts par vienu no 50 pasaules labākajiem plakātistiem. Lai gan mūsdienās tiražēta attēlu pārbagātībā un tehnoloģiju pieejamībā, tā pamazām kļūst par izmirstošu mākslas formu. Mākslinieks atzīst, ka paradoksālajai un ironiskajai plakātista domāšanai ir psihoterapeitisks efekts. Es to uztveru kā dāvanu. Tā ir ļoti viegli kaut kā tikt pār dažādām dzīves problēmām, un otrkārt uz viņām reaģēt arī ar saviem plakātiem. Nu, tāpēc jau es esmu kļuvis pa plakātīs laikam, dēļ tās savas domāšanas, un tā domāšana droši vien ir gēnu rezultāts, tēva, aktieri, jo kā es viņu atceros, tad viņš bija nu, viens no lielākiem tādiem nu, humora, nu, var teikt, speciālistiem. Ģimenei stāstā par Juri Dimiteru ir ļoti liela nozīme. Daba nav atpūtusies nevienā Skulmju Dimiteru dzimtas paaudzē. Vectēvs Otto Skulme, kura gleznas versiju savā skatījumā izstādījis arī Juris, bija slavens gleznotājs, vecmāmiņa Marta Skulme – tēlniece. Māte Džēma Skulme ir gleznotāja, bet tēvs Arturs Dimiters bija dailes teātra aktieris. Kādus mākslas kritērijus šādā ģimenē cits pret citu izvirza? Ir jau brīnišķīgi, ka ģimenē kāds pārsteidz. Un Juris ir tas, kā viņš iznēsā kādu domu, un tad pēkšņi tas parādās, viņš man parāda, un es esmu pārsteigta, kaut arī mēs bieži strīdamies par ieskatiem. Tad tomēr viņa argumenti allaž, es viņus tomēr uzklausu un es viņus ļoti labi saprotu. Tā kā, nu, dēls paliek dēls un tā mīlestība ir. Iespējams, nevienu vien pārsteigs līdz šim nekur neredzētie Jura Dimitera jaunākie darbi. Taču zinot, ka mākslinieks kopš seniem laikiem aizrāvies ar fotogrāfiju un pēdējā laikā arī ar jaunajām datortehnoloģijām, daudz kas kļūst skaidrs. Pamatā ir manas fotogrāfijas, mana, teiksim, attieksme pret Rīgu, un tad es viņus apstrādāju dažādi, nu, kamēr tas rezultāts man apmierina. Un beigās tas rezultāts ir tāds klasiskas Rīgas ainavas. Viņš ir
tāda īpaša, faktiski kā mākslinieks, varbūt pat vientuļa sala, kas ļoti organiski peld mūsu mākslas jūrā, bet uz viņu uzkāpt var tad, ja ir atvērtība un ja ir cilvēks apveltīts ar labu humoru izjūtu.